Re, viss ēters ir te! Gaidāms pārmaiņas valdībā. Vakantajam ekonomikas ministra amatam tiek virzīts Saeimas deputāta līdzinājā ministrijas parlamentārā sekretāra Ilze Indriksone, bet iekšlietu ministra posteniem tiek virzīts valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas priekšnieku vietnieks Kristaps Eklons. Vai nu kā tas mainīs koalīcijas spējas sastrādāties turpmāk? Par to plašāk vaicāsim ministru prezidentam Krišjānim Kariņam. Labrīt! Labrīt. Ar valdības aktualitātēm un stabilitāti arī sāksim. Rīt Saeimā gaidāms balsojums par abiem minētajiem amata kandidātiem. Un esat izteicies, ka Indriksonai un Eklonam ir pilns koalīcijas atbalsts. Vai šodien valdība atkal būs pilnā sastāvā? Es domāju, ka būs. Rīt no rīta notiks debates un balsojums. Es prognozēju, ka mums rītdien būs divi jauni ministri. Valdība atkal varēs turpināt darbu pilnā sastāvā. Kas ir būtiskākais, ko sagaidat no šiem abiem jaunajiem ministriem? Darba viņam, laika darbam nebūs pārāk daudz, jāteica. Laika nav daudz, vēlēšanas jau strauji tuvojas, bet ir faktiski divas lietas. Tātad ekonomikas ministrei būs jāturpina darbs uz mūsu energo neatkarību, virzīties prom no Krievijas avotiem uz citiem. Un iekšliet ministram faktiski, es ceru arī īpaši ņemot vērā, ka viņš nāk no šīm spēka struktūrām ar augstu ģenerālu pakāpu, ka varēs stingri paņemt rokās grožas tieši bēgļu jautājumos. Un varētu teikt... Tur nav bijis pietiekami stingri groža līdz šim? Jā, man faktiski tā liekas, jo iekšliet ministrie visu laiku ir uzdot atbildību, tas arī loģiski, tā viņš arī piekrīt, tas, kas viss saistās ar bēgļiem. Mēs redzam, ka vairums gadījumu pašvaldībās šī te koordinējošā loma, kas iekšliet ministrijai ir, viss notiek, bet atsevišķos gadījumos ir bijusi problēma, tāpēc mums vakar bija jāpagarina vispār šī brīža atbalsts mehānisms tiem bēgļiem, kas jau Latvijā agrāk ir ieradušies. Jaunam ministram tā tad būs uzdevums un arī šīs te pilnvaras sakārtot sistēmu līdz galam, nodrošināt, ka bēgļi tiek izmitināti, kā jau sen lēma valdība, nosacīti proporcionāli pa valsti, kur ir valsts iedzīvotāji skaitam, ir dažas pašvaldības, kur faktiski pa daudz to bēgļu pret iedzīvotāju skaitu citos, kur, kas varētu krietni vairāk uzņemt. Un tas tieši iekšiet ministrijas kompetencē koordinēt, ka tas viss arī tā notiek. Bet, nu, ja cilvēks bēglis tagad ir sācis dzīvot vienā pašvaldībā, nu, kurā ir šo bēgļu pa daudz, tad plāns ir kāds viņu pārvietot uz citu pašvaldību? Jā, iespējams, ka tas ir tieši tas, kas būs jādara, jo vienkārši mums jādomā, ka ja cilvēks ir darbspējīgs, atradz darbu, tad tur nav nekāda problēma, tad var īrēt dzīvokli, dzīvot, kā mēs visi pārējie valstī. Bet ja ir cilvēks vai ģimene, kur nav dažādi iemesli spējīgi atrast vai nebūs spējīgi atrast darbu, tad un viņi ir, kā saka, uzturāmi, tad mums ir jāatrod viņiem vietu, kur mēs varam viņus visērtāk un vislabāk tāk arī uzturēt. Nu, skaidrs, kā vien ministriem darbi jau sastājušies rindā, tā kā būs jāsāk strādāt uzreiz. Par citu amatu runājot, neskatoties uz konservatīvo iebildumiem, valdība vakar atbalstīja Jakaba Straumas kandidatūru KNAB priekšnieka amatā uz otro pilnvaru termiņu un konservatīvie iepriekš aicināja uz jaunu konkursu izsludināšanu, argumentējot, ka vajag plašāku konkursu ar vismaz 10 pretendentiem. Kā jūs tulkot šos koalīcijas partneru iebildumus? Tie nāca man faktiskā pārsteigums. Mums katru pirmdienu notiek koalīcijas iekšējā sapulce, saucamā sadarbības sanāksmes, kur visi partneri vienmēr izsaka jautājumus vai problēmu jautājumus. Īpaši mēs viņus izrunājam un nonākam pie kopsaudzēja. Šoreiz tas netika darīts, es arī pats nedaudz pārsteigts par šo visu. Nu, varbūt tās ir priekšvēlēšanas, varbūt tas ir kas cits. Jebkurā gadījumā mums ir bijis ļoti kompetenta komisija, kas ir izraudzījis. Vienbalsīgi šis kandidāts ir atbalstīts. Mēs kā valdība virzām uz Saeimu. Protams, tas ir Saeimas kompetencē apstiprināt vai neapstiprināt izvirzīto kandidātu. Situācija ar ministriem, šī te spriedze par KNAB priekšsēdētāju jautājumu. Jauns satversmes tiesnesis būs jāizraugās. Atkal kāda tāda asāka situācija gaidām? Es nezinu, vai asāka. Līdz šim diskusijas par šo nav bijušas. Ja es nemaldos, šoreiz šis satversmes tiesa kandidāts, tas ir Saeimas kompetencē arī izvirzīt. Nu, mums ir dažādi tie izvirzītāji, laikam šoreiz ir Saeimas kārta. Iespējams, ka tas būs izaicinājums šai Saeimā šobrīd vienoties par kandidātu. Es nešaubos par to, ka mums valstī ir kompetentas cilvēki, kas varētu šo amatu ieņemt, bet īpaši tuvojoties vēlēšanām, gan jau tur būs kaut kādi
interesanti intrigi, bet mēs vēl par to neesam iekšēji runājuši. Vai tas izaicinājums varētu Saeimai būt tik nopietns, ka iespējams līdz vēlēšanām Satversmes tiesa varētu strādāt nepilnā sastāvā? Pārāk ar par to spriest vēlreiz. Mēs neesam to vēl iekšēji runājuši. Es īsti nezinu, ko domā visi politiskie spēki šobrīd. Vēl par Saeimas kompetenci runājot, rīt Saeimā gaidāms galīgajā lasījumā skatīt civilās savienības likumprojektu. Koalīcijas partneri Nacionāla apvienība jau iepriekš nav atbalstījis iepriekšējos lasījumos šo likumprojektu no valdības vadītāja skatu punktu. Kā jūs redzat, kā vai Saeima izpildīs Satversmes tiesas spriedumu, kas paredzēja aizsargāt visu iedzīvotāju? Nu, viennozīmīgi es uzskatu, ka šādam likumam viņam ir jābūt pieņemtam, ne tikai jo Satversmes tiesa to ir konstatējis, bet, man liekas, veselais cilvēks saprāts to diktē. Nu, Saeima ir Saeima, politiķi nāk vēlēšanas, un katrs cenšas atgādināt savam elektorātam, cik viņš ir kaismīgs savu pausto vērtību aizstāvs, vai viņš faktiski tās vērtības ikdienā ievēro, tas ir otrs jautājums, bet nu, tā ir. Tātad te mums jaucās, varētu teikt, saprāts un tas, kas būtu jādara ar politiku. Nu, redzēsim, kāds būs balsojums. Atgriežoties pie bēgļu jautājuma, kam jau pieskārāmies un kuru kontekstā jūs arī veltījāt kritiku iekšlietu ministrijai, nepaveiktajiem darbiem jūsu skatījumā līdz šim, bet vakar tātad valdība lēma vēl uz 30 dienām pagarināt atbalstu. Bet jautājums, kas notiek pēc šīm 30 dienām? Mēs pirms brīža runājām ar Rīgas vicemēru Vilni Ķirsi. Viņš teica, gribētu daudz aktīvāku darbību rīcību no valdības puses, lai laicīgāk, ātrāk tad varētu zināt, ar ko rēķināties. Jo šis tiešām bija pats pēdējais brīdis. Tam es varu piekrist. Tātad, uzsākoties karam valdībā, mēs nozīmējam iekšlietu ministru un līdz to ministriju kā atbildīgo koordinējošo. Un ir bijusi, manuprāt, tā grūtība izprast, ka šī potenciāli ir ilgtermiņa problēma. Nu, no sākuma likās nu, tur dažs mēneši. Šodienas acīm skatoties, raugoties uz kardarbības turpinājumu austrumu Ukrainā, izskatās, ka tas karš arī varētu ieilgt. Neizskatās, ka Krievija sāk samazināt savu uzbrukumu, vismaz mēģinājumus, un nav nekādas pazīmes, ka Ukraiņi padotos gluži pretēji. Un tas nozīmē, ka mums jārēķinās, ka bēgļu uzņemšana Latvijā vai uzturēšana vai nu, iekļaušana, tas būs ilgstošs process. Un tad mums ir jāpāriet no domāšanas, kā saka, kā dzēst ugunsgrēku. Nu, ātri uzņemt cilvēku, izmitināt pa visādām viesnīcām, reizēm glaunas, reizēm nu, galīgi netik glaunas, jo dažādos apstākļos uz tādu ilgtermiņu risinājumu, kur faktiski mums šie bēgļi vaina, kā saka, ir spējīgi, un mēs veicinām viņu iekļaušanā sabiedrībā. Tās ir bērni skolās, cilvēki darbos, īres dzīvokļos, nu, tā kā mēs visi pārējie. Bet par tiem, kuri nevarēs, nu, mēs nevarēsim, nezinu, pusgadu, gadu uzturēt cilvēkus 4 zvaigžņu viesnīcās. Tas nevienā valstī nav iespējams. Tātad mums ir jātīst šīs pašvaldības, tās kopmītnes, kā varētu teikt, kur cilvēki var uzturēties arī ilgāk laiku. Vairākās pašvaldībās, faktiski daudzās, viss darbs jau notiek. Mums tā grūtība varbūt arī ar atsevišķām dažām pašvaldībām. Interesanti, ka šīs pašvaldības, kurš visvairāk sūdzās, ir arī tieši opozīcija valdībai. Tātad, nu, cik tad tur ir politika un nevēlēšanās, vai cik ir objektīvi, ir grūti spriest. Es ticu, ka tiešām ir objektīvi izaicinājumi. Es nevēlos to visu politizēt. Bet mums ir jāatrod tas ilgtermiņa risinājums, kur tie cilvēki, kuri nav, nu, nebūs spējīgi iekļauties darba tirgu, ka mēs viņus kā sabiedrība palīdzam uzturēt, bet mums tas jādara saprātīgā veidā. Mēs nevarēsim vairs 4 zvaigžņu viesnīcās. Mums vajadzēs lētākās vietās. Nu, tad gaidām šo risinājumu. Jā, par citu tēmu runājot par elektroenerģijas importu pārtraukšanu no Krievijas. Brīvdienās bija ziņa, ka Krievija atslēdz Latviju no tīkla, kurā visu laiku esam bijuši. Ko tas reāli nozīmē Latvijā, Latvijas iedzīvotājiem, kā ar elektroenerģijas nodrošinājumu? Te ir divas lietas. Tātad mēs vairs netirgojamies ar Krieviju elektrības jomā. Mēs neiepērkam no Krievijas elektrību. Krievijas elektrība ir mazs procents no Latvijas kopējā patēriņa. Mēs esam pieslēgti visai Ziemeļa Eiropai, Baltijas valstīm, Polijai. Nu,
tā tirdzniecība jau sen notiek pārsvarā ar mūsu Eiropas partneriem mazums no Krievijas. Mums jau paliek tā saucamās tehniskās plūsmas, jo mūsu elektrotīkla sinhronizācija notiek kopā Krieviju, Baltijas valstīm un Baltkrieviju. Ir projekts un ir process darbi notiek, ka mēs līdz 25. Gadam varētu pilnībā atslēgties no šīs Krievijas sinhronizācijas. Atlikušais posms ir Polijas, Lietuvas zemūdens starpsavienojums. Pirmais sauszemes ir izbūvēts, pēdējais posms tiek izbūvēts. Nu, tiek visādīgi mudināts, lai tas varētu pēc iespējas ātrāk notikt, bet no atkarības tādā tirguziņā mēs esam neatkarīgi, bet mēs vēl esam kopā sinhronizēti, bet virzamies prom. Bet tas tehniskais savienojums, ko jūs minējāt ar šo Brel tīklu, cik droši mēs par to varam būt? Nebūs tā, ka vienu dienu vienkārši Krievija lielo roku tur novelk un viss? Teorētiski Krievijai ir tehniskas spējas šo izdarīt. Tas mums jautājums ir avārijas plāns, tā teikt, šādam Protams, scenārijam. Mums visiem dienestiem avārijas plāns jau sen ir izstrādāts. Arī mēs esam nodrošinājuši papildus dabas gāzi, ko mēs dedzinātu tecos, lai ar to visu tikt galā. Bet to darot Krievija iešaut savā kājā, jo Kaļiņgradai būtu ļoti lielas problēmas un izaicinājumi arī. Tātad šobrīd Krievija šo soli nav spērusi. Mēs esam gatavi, ja viņa gadījumā šo soli spērta, un mēs daram visu, lai mēs varētu pabeigt šo te mūsu iekšējo Baltijas valsts un no teiksim, Polijas starpsavienojumu, lai mēs varētu sinhronizēties ar pārējo Eiropu un atslēgties no Krievijas sinhronātīkla. Bet šobrīd jūs tā ar pilnīgu 100% pārliecību varat teikt, ka nebūs tāds brīdis, kad elektrība visiem pazūd. Nē, mums elektrība tādā veidā pazust nevar, ja Krievija mūs atslēdz no šī tīkla. Tātad viņai ir pašai savu problēmu ar Kaļiņgradu, un mums ir dārgāk uzturēt elektrotīklu sinhronizāciju. Bet nav tā, ka elektrības nav, vienkārši mēs dedzināsim vairāk dabas gāzes, lai uzturētu šo spriegumu. Nu, lai dedzinātu, ir jābūt kam dedzināt. Un tāpēc ir otrs jautājums par gāzes pietiekamību, pieejamību un par cenu. Kas šobrīd ir tā aktuālā situācija? Aktuālā situācija vienkāršoti, šis pavisam vienkāršoti ir šobrīd es kā valdības vadītājs neesmu pārāk uztraucies, vai mums pietiks produkts. Man ir liela neskaidrība, pa kādu cenu šis produkts būs pieejams. Izskatās šobrīd, ka gāze ir un būs, bet tikai pa kādu cenu. Un tātad mēs tagad modelējam dažādas, teiksim, iespējamos cenu kāpumus, kas varētu būt nākamajā ziemā. Tas jau būtu visā reģionā, ne jau tikai Latvijā. Un arī tad mēs vēlreiz skatāmies uz to, kādā veidā mēs iespējams būsim spiesti dalīt šo cenu pieaugumu starp valsts, pašvaldību un iedzīvotājiem. Jūs sakat, izskatās, ka gāze ir un būs. Vai izskatās nozīmē, ka tādi stingri līgumi vēl nav noslēgti? Visi vajadzīgi, lai būtu pilnīgi pārliecība? Vēlreiz, es atvainojos, nav jau vēlreiz. Mēs iegādājamies šobrīd dabas gāzes no Klaipēdas termināla. Tur Latvenergo ir strādājis, viņa pilnvaras no valdības ir. Viņa aktīvi strādā, lai nodrošinātu visu gāzi, kas būtu nepieciešams. Papildus mēs zinām, ka Somija tagad ir slēgusi līgumu par šo te peldošo terminālu ziemeļos, un arī tiek paralēli strādāts, ka mēs no tā gaidāmā termināla varēsim arī gāzi iegādāties. Man ir pārliecība, ka visas, varētu teikt, grūtības tiks pārvarētas, jo gan Klaipēdai, gan Paldiskiem būs nepieciešams Inčukalna krātu, lai šie termināli varētu darboties. Nu, tātad vienkāršoti sakot, mums Latvijai ir tāda paliela svira. Draugi mīļie, gribat mūsu krātu, lūdzu arī piekļu gāzes terminālim. Un izskatās, ka bez jebkādiem draudiem tas jau notiek. Tātad mēs strādājam ar gāzi, mēs zinām, ka mums caur šo gadu droši pietiek, nākamajā ziemā atkarībā no sezonas, jo šobrīd mums ir zemes gāzes krātuvē. Un mēs strādājam pie tā, lai mēs vēl papildus gāzes varētu no šī gaidāmā termināla Somijā, ka mums nebūtu nekādas problēmas uz priekšu. Tas viss ir tapšanas stadijā. Kad būs punkts tai tapšanai? Tad, kad parakstīts līgums. Tad, kad Somijā vai Igaunijā pietauvēsies šis kuģis un pieslēgsies gāzes tīklam. Jā, nu, daudz nezināmo arī attiecībā uz cenām, uz inflāciju, jo skaidrs, ka rudenī tās cenas augs un augs un augs. Pat labāk noteikti zināms, ka pensionāriem pensiju indeksācija būs mēnesi iepriekš.
pavisam īsi laika rāmis, kad zinās, vai valdība plāno atbalstīt arī iedzīvotājus ar citiem mērķtiecīgiem atbalstiem saistībā ar cenu pieaugumu? Ilgstoši es esmu spiedis, tā varētu teikt, lai labklājības ministrija citām ministrijām izstrādā to saucamo mērķēto atbalstu mehānismu. Tur ir grūtības, kas mums vienmēr valdībā, tas jau nav šajā mūsu struktūrā. Jūnija 14. Valdības sēdē es sagaidu, ka viņi varēs nākt ar piedāvājumu. Tagad labklājības ministrija iedots papildus pilnvaras, varētu teikt, piespiest pārējās ministrijas. Tad